Re, viss ēters ir te! Bija lielas zvaigznes augsta staba galā un vairs nav. Jā, nu, arī tā var šo tēmu pieteikt, kas ir saistīts bez šaubām ar uzvaras parka esošā pieminekļa demontāžas darbiem. Trīs dienas te ilguši un augstākais no objektiem tēls, tātad obelisks arī vakar ir kritis. Par to un arī par citām aktualitātēm, kas saistītas ar Rīgu, ar galvaspilsētu Madara Līcīte. Rīgas mēru Mārtiņu Staķi gatavu šobrīd izvaicāt un dodam vārdu Madarai. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Par to, kā pagājusi nakts pēc pieminekļa nojaukšanas, vecāšu Rīgas mēram Mārtiņam Staķim. Labrīt. Labrīt. Un vai ir konstatēti kādi uzbrukumi vai, piemēram, kiberdraudi Rīgas domas īpašumiem Rīgas domai? Kiberdraudi mums ir katru dienu. Uzbrukumi nekad nav apstājušies visu šīs nedēļas garumā. Mēs vienkārši jau mazliet esam tam gatavi, un nu jau mums viss tik ļoti ar to nevar pārsteigt. Manā telefonā nav neviena operatīvā ziņojuma, kas nozīmē tās ir labas ziņas. Vai drīz būs jau dienu ieskošu piemēkļu nojaukšanas, vai ir kādi neatklāti fakti, kādas interesantas detaļas, kuras jūs mums varētu atklāt, kā tad īsti notik šie piemēkļu nojaukšana? Ja, laikam, ja nu jau varam, patiešām demontāžu plāns bija cits. Bija jāatkāja piemēkļas apmēram 15 metra augstumā, tad viņš bija jāiek ar trosēs, jānojauz pagrabs, jāiest tukšo basēns, jāuzbara tāds kā smilšus pilvens, un tam viņš bija jāliec uz līgu. Bet tas, ko būvnieki konstatēja, ka tā vieta, kur bija kādreiz spridzināts, ir viss trauslākā vieta, tad viņi tur var arī lūst, un ka pagraba pārklājas patiesībā ir daudz biezāks nekā projektā, es nozumēju, ka viņš varētu izturēt triecienu. Nu, burtiski dažu minūšu laikā mums bija jāpieņem lēmums, mainam scenāriju vai nemainam, tad otrdien, trešdienas vakarā pēc domas sēdes mēs apsēdāmies un teicām, mēģinam. Jāsaka, izdevās vispēc labākā scenārija ar tādu juvelieru precizitāti nogāzās tieši tur, kur bija plānots. Es zinu, ka šo lielo darbu izdarīja viens vienīgs cilvēks. Jā, laikam tur bija divi šie ekskavātori. Patiesībā to visu operēja viens cilvēks, viņš pārkāpa no vienu uz otru. Jo viņam bija ļoti svarīgi, viņam galvā visu laiku ir plāns, un viņš zina, kas notiek vienā pusē, kas notiek otrā pusē. Paties varonis, es viņu vārdu atklāt nevaru, bet viņš savu darbu izdarīja nevainojami. Vai jūs bijat gaidījis, ka tas tornis tā arī tik nevainojami arī nokrīs, vai tie ir kādi īpaši fizikas likumi? Nu, būvnieks bija pārliecināts. Es neesmu būvnieks, un man nācās vienkārši viņiem uzticēties. Mēs viņiem šo jautājumu uzdevām no dažādām pusēm, bet nu, viņu sejās bija tāda pārliecība, ka tas tā arī būs, ka mēs teicām labi, mēs uzticamies jums darīt to. Vai jums ir informācija jau, cik būs izmaksājuši šī pieminekļa nojaukšana? Nu, pat jau demontāža, apmēram, ir 150 tūkstoši no šiem 2,1 miljonus. Dārākā daļa tieši ir viss pārējās teritorijas labiekārtošana un demontāža un tā tālāk. Tā kā es teiktu, ka nu, ja šī sabiedrības iedojums, kas ir 278 tūkstoši, kas ir būvgražu izvešanai, mēs varam teikt, ka principā, sabiedrība pati ir apmaksājusi ar šī pieminekļa demontāžu. Tas nozīmē, ka šie saziedotie līdzekļi tiks tērēti tieši būvgrūžu tagad izvešanai? Mēs nemaz citām mērķiem viņus nedrīkstāt tērēt. Sakiet, cik ilgi šī teritorija būs norobežota vai tur joprojām būs arī apsardze? Mēs skatīsimies pēc situācijas. Nu, mēs ceram, ka šobrīd vajadzētu situācijā vairs nebūt tik saspringtai un cilvēki interesi par to vajadzētu iet mazumā. Un tas nozīmē, ka varbūt arī teritorijas vai te perimetru varētu arī izveidot mazāku. Bet, protams, kamēr vien notiks būvdarbi, apkārt būs sēta tikai tad, kad projekts tiks nodots eksploatācijā, sēta tiks nojaukta. Kāds ir prognozes, cik ilgā laikā varētu notikt šo būvgrūžu izvešana? Būvgrūžu izvešana, es domāju, būs ātra, bet līgums paredz, ka viņiem jānodod šis objekts ir mums līdz 30. jūnijam, tā kā ir rakstīts arī likumā. Nu, skatoties, kā šie puiši strādā, man ir aizdomas, ka viņi to izdarīs ātrāk. Ja sākotnēji bija plānot šo basēnu aizbērt, tas nozīmē, ka tagad viņš vairs netiks bērts, viņš tāds arī paliks. Nē, viņš tiks bērts prom, jā, jo tas ir mākslīgs basēns, viņam tur nav nekādas caurtecas ūdens un jāsaka, godīgi, viņš vizuāli nekāds patīkamais un pievilcīgais nav. Tas ir jādemontē un tur jābēr virsojies smilts. Līdz 15. novembriem jums ir jānojauc vēl vairāk šie padomi pieminekļi Rīgā. Cik tādu ir un kas būs nākamais, pie kura ķersieties klāt? Ministru kabinetā ir trīs. Pa diviem jau lēmumi ir pieņemti un trešo mēs pieņēmām trešdien. Diena, kad tas notiks, kā vienmēr neatklāsim, lai tur nepulcētos cilvēki, bet līdz 15. novembriem, ticiet, man viņi tur nebūs. Vai varat atklāt, kurās vietās viņi ir? Ir Rumbalā un divi pie Ķīšezera. Un vai arī ir plānojis kādu pastiprināt apsardzi arī pārējiem pieminekļiem, kur atrodas Rīgā? Izvairītos no kādām provokācijām? Nu, es nedomāju, ka tas būs nepieciešams, jo, nu, ja salīdzinu par šo pieminekli, visie pārējie pieminekļi ir, nu, būtībā stundas darbs. Ar kādām sajūtām pagardien vērojāt šī pieminekļa nojaukšanu?
Nu, ar gandarījumu, protams, es pat pašu faktu, bet es neslēpšu, ka man satraukums neatlaid līdz pēdējiem minūtē, jo nu, es zināju daudz šīs detaļas, kuras nezināju pārējie, tāpēc, ja pārējie varbūt... Tas bija tas lielākais satraukuma iemesls. Nu, vai viņš iet tajā virzienā, ja, jo tāpēc tās troses un vilkšanas tehnika jau bija tieši tam, ka, lai viņš tieši nokrist tur, kur būtu jābūt. Un šajā gadījumā jau, kā saka, daudz kas nācās paļauties uz fizikas likumiem. Bet tas, ko šie puiši teica, mēs to esam darījuši. Tā nav mūsu pirmā reize, es teicu, mēs esam kādreiz gāzuši tik lielu pieminekli, vai vispēc, ne, nu pieminekus neesam, bet ēkas tur, skursteņus un tāds esam. Mēs zinām, ko daram. Šis tikai nedaudz lielāks skursteņus. Es teikšu arī tā jums paldies un kolēģi vārds jums. Jā, paldies. Mādara Līcīte sarunājoties ar Rīgas mēru.